Saremontēs moci, jo man aizvakar treniņā mociklets sāka piežvangstēt. Nepatika motomafijas ballīte, šie daudz tagad brauc, atsildās un jau nākošie gatavojās. Tagad B grupa kā reiz brauc. Un gatavojās A grupa jau iet rasītēji. Patīk nonāk blodziņā. Tas visi forši un tev vēl laukumiņš aizmugurē. Šodien mēs arī esmu sarunājis pāris suvenīrus un balviņus. Un attiecīgi
Mēs arī šodien. Superīgais monēns, jaunums, mega. Tie, kas seko MX47 lapai, tas, kas ir MX un 47 burtiem, un tie, kas pie šī posta iekomentēs, nejebko, patīk, nepatīk, nav ne jālaiko, ne jāšēro, ne vēl kaut ko, bet nedēļas. No visiem šiem es izlozēšu vienu, kurš dabūs dāvanu karti, kuru dod Body Factory, superīga sporta zālīte Salaspilī. Neaizmirstiet arī viņiem piesakot, jo visu laiku kaut kas interesants tur tiek likts kanālā. Tālāk man iedeva MX Jaunpils šādu fantastisku suvenīru. Cepurīti un ar savu logo. Nu, nevienam, izņemot viņiem, citiem tādu nav. Nu, un reāli jūs varēsiet priecāties ar šo visu kopā. Tā kā jā, uzdevums sekot MX47 lapai, numur viens, un otrs punkts iekomentēt. Patika, nepatika, vienalga, ko iekomentēt varat sarakstīt tikai burtus. Tas nav no svara. Un tas viss. Būs kādam no jums. Izlase būs godīga. Taisīšu video. Nu, tā kā nebūs nekāda čom būšana, kad vinnē kāds nezināms, nezin kāpēc. Sakojam līdzi un tad jau visi redzēsiet. Gaidāvāt to līderi. Edgaru Balandiņu. Atrītas visās to stāvēt. Superīgos. Piektajā vietā 75 līdz. Starpība starp
Viņam bija no pēdējās 2,2 sekundes. Negrekls. Un lieliskā dāvana no Body Factory. Aldis Zelīgs, 5. Salaspilī. Mēneša abonamentu.